Mans vārds ir Dana Rožlapa. Esmu riteņbraucēja, divkārtējā Latvijas čempiona šosejas braucienā ar atsevišķu startu un 2013. gada čempiona šosejas un kalnu riteņbraukšanā. Sports man ir devis ļoti daudz. Tas ir tas, ko es daru katru dienu, un tas, kas mani aizrauj. Riteņbraukšana ir viena no lietām, bez kurām mana dzīve nebūtu tik pilnīga. Gadās smagas dienas, bet tiklīdz uzkāpju uz riteņa, tāpēc brīža viss nostājas savās vietās, un atkal varu braukt ar baudu. Mans mērķis ir ļoti vienkāršs – uzvarēt. Riteņbraukšanā mans pretinieks nav tikai kāds konkurents. Par to var kļūt laikapstākļi, tehnika, un dažreiz tas ir mans nespēks. Arī ar to es cīnos. Kā saka, pirmais padodas prāts, un pēc tam tikai ķermenis. Uzvara no tevis prasa daudz spēkus. Apkārtējie nekad neredz, cik daudz darba, asaru un sviedu tajā ir ieguldīts. Es bieži dzirdu cilvēkus sakām, tur jau tev nav konkurentu, vai tu jau uzvari katru reizi. Patiesībā neviena uzvara nav viegla. Lai arī no malas tā izskatās, katrs starts prasa kaut ko upurēt un atdot daļu no sevis. Ir jābūt gatavam celties agri un trenēties ar milzīgu atdevi. Ka līdz pirmajam startam ir vairāk kā pusgads, ir jāziedo savs laiks un enerģija tam, lai pēc pavadītām 2,5 stundām trasē ar gandarījumu sajūtu šķērstot finišu. Es trenējos līdz pat 40 stundām nedēļā, nobraucu apmēram 18,000 km gadā. Tās ir 850 stundas 365 dienās. Velosportā jūs nevarat apmānīt sevi. Tavs rezultāts būs tieši proporcionāls tavam ieguldītajam darbam. Sports ir brīnišķīgs ar to, kādu emociju gamtas spēj sniegt. Lai to darītu augstā līmenī, tev noteikti ir jāmīl tas, ko tu dari. Ja tu esi profesionāls vai tikai amatieris, galvenais ir atcerēties, ka tu to dari tāpēc, ka tas tev patīk. Esiet šeit un tagad.